Divu meitu māma Inga savas atvases jau pieteikusi vasaras nometnē augustā. Viņa RTV atzīst, ka pēc sarežģītā mācību gada, kas lielākoties aizvedīts attālināti, bērniem ir ļoti būtiski vasarā laiku pavadīt aktīvi svaigā gaisā. Meitenes ir pieteikts tā kā tādai aktīvai sportiskai nometnei ar dažādiem tur ievirzieniem mūzikā un mākslā. Bet man liekas, tas vairāk tāds priekš pašu bērnu kaut kādas personīgās izaugsmes raksturu īpašībām un vairāk dēļ tā, nevis tur kaut kāds prieks vecākiem, ka tagad tas bērns nebūs mājās. Inga Brusova ir droša, ka nometnē ar bērniem viss būs kārtībā. Ģimene nesatrauc prasību pirms došanās uz nometni bērniem veikt COVID-19 testu. Tās nometnes lielākā daļa notiek ārā. Un arī, ja tur lietas līst un kaut kas notiek telpā, es uzticos, es nesūtītu savu bērnu nekur, ja es nebūtu 100% pārliecināta par tiem cilvēkiem, kas to organizē, un par to, ka viņi nodrošinās visas tās atbilstošās prasības. Valdības lēmums paredz, ka nometnes klātienā varēs rīkot no 14. jūnija. Valstsveselības un sakura centra nometnes reģistrā redzams, ka rīkotāji pārsvarā gatavojas bērnus nometnēs uzņemt jūlijā un augustā. Vidzemes olimpiskā centra pārstāve RTV atzīst, ka nepieciešams laiks, lai visu sagatavotu. Lai ir ievērotas ugunsdrošības prasības, lai veselības inspekcijas sniedz savu atzinumu, tāpat PVD, lai bērniem ir ēdinātājs, kas atbilst visām drošības normām un ievērot visu nosacījumu. Tā teikt, nometnes saskaņošana aizņem minimums 3 nedēļas. Vidzemes olimpiskais centrs šovasar rīkos aktīvās atpūtas nometnes, kā arī sporta nometnes. Dukura uzsver, pagaidām īsti nav skaidrs, kā tiks organizēta dalībnieku testēšana pirms nometnes un tās laikā. Izaicinājums ir arī šis te drošības protokols, jābūt atbildīgam cilvēkam, kas teiksim, uzraug šo visu drošību un arī rīkojās attiecīgi, ja nedod Dievs kaut kas notiek. Protams, ir izaicinājums arī šie te COVID testi, kas izskatās, ka būs jāveic vecākiem savā pusē. Valdības sagatavotais lēmums paredz, ka testēšanu apmaksās valsts un testēšanas procesu koordinēs veselības inspekcija. Pirms došanās uz nometni nepieciešams negatīvs tests, kurš veikts pēdējo 48 stundu laikā. Tikmēr jaunatnes centrs Vinda Valmierā vasaras nometni iecerēs organizēt vien augustā. Līdz tam skolēniem būs iespējams apmeklēt radošās darbnīcas. Tas ir risinājums, jo tad mēs neesam tad arī sasaistīti ar šo formālo pusi, kas ir nometņu reģistrēšanās, bet interešu izglītība var notikt. Un tad tās ir tā kā tādas atsevišķas radošās darbnīcas, ko mēs pagājušajā nedēļā izsludinājām pieteikšanos no 1. jūnija. Tā pirmā nedēļa mums aizpildījās, var teikt, diennakts laikā 40 bērni. Rīkojot vasaras nometnes organizatoriem, vēl jāņem vērā, ka visas aktivitātes drīkst notikt tikai nometnes teritorijā. Dalībnieku skaits nedrīkst būt lielāks par 20, un diennakts nometnes dalībnieki drīkstēs nelietot sejas maskas. Laura Jansone, Marek Sēķis, RTV.